dienu. Tiešā reportāža no Londonas, es pilnīgi nesaprotu, kur es esmu nonākusi. Skvērs saucās, es aizmirsu, kā saucās, bet šeit notiek kaut kas līdzīgs ķīniešu svētkiem. Skotu mūzikas pavadībā Dagnija, kura ir Londonas iedzīvotāja. Vai tu spēti komentēt kaut ko par to visu? Es priecājos, es nokļuvu šajā multikulturālajā vidē, kur ir samiksējusies Ķīna ar Anglijas daudz folkloru, Skotijas daudz folkloru. Mēs vēl te Skoti dzied, dejo un Ķīnas viņziem spēlnu. Skaidrs man stāv melnādājums pārstāvis, un vēl daudziem japāņiem ir uzpūrņi. No tā gadījumā mēs tos neredzam, bet... Un mēs kā redzam, arī ir maslim pārstāvis šeit mūsu vidū dāmas ar skaistām galvas sagām. Nācis iet pa visām malām. Un skaņas, ausis uzsver skaņas, impulsus. Un mēs vispār nezinām, kur to visu piesiet. Un mēs vispār nezinām, viss, kas ir notiek. Pat labam mēs atrodamies Bevārkos smaiki. Neko nevar izdzīt. Bet notiek sardas smaiņa. Tas ir kaut kas baigi svarīgs. Ui, sarkanos mundieros iet karavīri. Virdziņi. Cēli un aristokrātis. Viņi iet ar visiem zobeniem. Ot, ir mūsties guds. Nav pašais atnāca vietiņā. Un viņam kakāmā vietiņā. Zobins. Zobins. Tagad sākusies nejauši tiešā reportāža no Londonas muzeja. Notiek sardas māja, vienam zirgam ir problēmas. Psihisks viņš tagad tiek vests pie terapēta, jo viņš negrib ieņemt savu pozīciju sardas vietā. Viņam ir kaut kāds stress. Tad mēs mazliet pagriezīsimies, lai jūs redzat, ja kā tas izskatās. Redziet, jo fonā mums akurāt ir zirgs, bet šis zirgs nav. Ar to visi kārtībā. Šis ir ok, jā. Tas jau ir... Bet tas zirgs viņš aizglābja. Viņš aizglābja pie terapijas, viņam būs terapija tagad šobrīd izvest. Jā, jā. Ļoti skaisti. Ar to visi kārtībā. Viņš skatās, ko viņš